Hokejs man palīdz visu laiku būt labā fiziskā formā, tā saka Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta posteņa komandiere Anna Kubliņa, kas hokeju spēlē jau no 7 gadu vecuma. Viņa apmeklē arī pasaules čempionāta spēles, lai atbalstītu mūsējos, un cer, ka arī sieviešu hokejam Latvijā ir nākotne. Stāsta Dace Stirāne. Anna ir ļoti aktīva, dinamiska un uz vietas ilgi nevar nosēdēt. Posteņu komandiera samatā šīs īpašības nodara. Darbā viņa ir vienīgā sieviete starp 15 vīriešiem. Hokeju sāk spēlēt jau ļoti agri. Viņas tētis un Latvijas komandas kapteinis Kaspars Daugaviņš bijuši labi draugi. Un tad kaut kā Daugaviņš Kaspars teica, nu aizē varbūt pamēģina. Un tā vecāki nospried, tā, nu, pamēģinās, patiks, nepatiks. Un tā kaut kā pamēģināju, tad nu jau no 7 gadu vecuma es jau spēlēju hokeju. Un tad, ja nemaldos, sanāk jau 18 gadi. Tāda tā kā pilngadība jau hokejā. Ikdienā Anna spēlē sieviešu hokeja klubā Lauvas Rīgā, kā arī ņem dalību Vugd hokeja komandā. Šeit uz ledus starp Vugd puišiem viņi var atpazīt pēc garajiem matiem ar 7. Numuru. Treniņi notiek parasti 2 reizes nedēļā, bet spēles brīvdienās. Meistarību kaldinājas arī spēlējot kādu laiku ASV. Protams, tas sapnis būtu tikt visaugstāk, kur var ar sieviešu hokeju šīs te olimpiskās spēles, bet tur ir jāpieliek ļoti liels un smags darbs, lai mēs uz turien tiktu. 7. Aprīlī Latvijas sieviešu hokeja izlases sastāvā Meksikā Anna triumfēja pasaules čempionātu 2. Divīzijā A grupā, izcīnot zelta medaļu. Protams, arī gribas Latvijā šo te sieviešu hokeju attīstīt uz augšu, kā varu tā gribēt palīdzēt, lai meitenes nāktu uz to hokeju un droši spēlēt un pilnveidot sevi. Anna stāsta, ka hokejs palīdz būt labā fiziskā formā, kas ir priekšrocība kā dienestā, tā arī ikdienā. Vladimirs Ivanovs, Dace Stirāne, Latvijas televīzija.